Katrs trešais Latvijas iedzīvotājs pazīst vai zina kādu ģimeni, kurā notiek vardarbība. Tā šodien atklājot Labklājības ministrijas kampaņu sitiens starp kaimiņiem un savējiem skar arī tevi, norādīja eksperti. Diemžēl liela daļa cilvēku uzskata, ka vardarbība ir ģimenes problēma un ģimene pati ar to tiks galā. Un to pierādīja arī pagājušā mēnesī Vērmanas dārzā veiktais eksperiments. 50 garām gājēji redzēja speciāli sarīkot konfliktu un tikai 8 iesaistījās. Ja tas notiek uz ielas, ja tas notiek publiskā vietā, ir iespējams pieiet klāt šai cietušajai personai, uzrunāt viņu, pajautāt. Nu, es redzēju, kas notika, saki lūdzu, vai tev varbūt kaut ko vajag. Par visām vienkāršām frāzēm un nemesties tanī mirklī audzināt un mēģināt to varmāku apturēt pašam, jo tas var būt arī patiesībā bīstami. Kampaņas rīkotāji uzsver, ka nereaģējot sabiedrība, tātad ik viens no mums uzņemas daļu atbildības par notikušo. Ja situācija ir kritiska, noteikti jāsauc policija, turklāt cietušie var saņemt plaša veida psiholoģisko un sociālo palīdzību.